Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis vakar vizītes laikā Viļņā izteica pateicību Baltijas tautām, kas atbalsta Ukrainu tās cīņā pret Krievijas agresiju. Un kā jau šorīt minējām, Zelenskis šodien plāno apmeklēt arī Igauniju un Latviju. Esam sazvanījušies ar Latvijas vēstnieku Ukrainā Ilgvaru Kļavu. Labrīt! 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 Kā jūs skaidrotu tos pašus būtiskākos aspektus, mērķus, arī uzdevumus un gaidāmos vēstījumus šai Ukrainas prezidenta Volodimira Zelenska vizītei Baltijas valstīs? Neapšaubām, ka šis ir gada sākums un ļoti aktīva, kārtējā aktīvā posma sākums mūsu gan divpusējās attiecībās, gan arī tajā situācijā, kas kādā atrodas Ukraina. Un, protams, ka šādas vizītes no tā aspekta raugoties ir ļoti svarīgas, tāpēc, ka tiks pārunāt arī nākotnes plāni par to, par tiem risināmiem jautājumiem, ar ko ir saskārusies Ukraina šajā tik kara situācijā. Un tāda ir ļoti daudz, gan militārās palīdzības jautājumi, gan finansiālā rakstura, finansiālās palīdzības jautājumi. Un, protams, ka ir šie publiskie vēstījumi noteikti iekļaus arī paldies vārds Latvijai, Latvijas valstī, Latvijas tautai par to palīdzību, ko Latvija līdz šim ir izrādījusi Ukrainai. Par paldies vārdiem runājot, jā, kā Ukraiņa vispār vērtē Baltijas valsts un, protams, arī Latvijas atbalstu Ukrainai, arī Ukrainas civiliedzīvotājiem un arī to mūsu starptautisko pozīciju? Protams, ka ļoti pozitīvi vērtē un Latvijas vārds skan ļoti, ļoti pozitīvā kontekstā Ukrainā vienmēr un mēs esam kā viens no piemēriem tam, kā visvairāk, vislielākais devums proporcionāli no valsts un no tautas var nākt atbalstam šajā te grūtajā situācijā Ukrainas atbalstam. Jā, Zelenskis vakar Lietuvā teica, ka citēju, Krievijā valdošais režīms savu impērisko ambīciju vadīts vēlas panākt, lai pienāktu diena, kad vairs nebūs neatkarīgas Ukrainas, un ja šāda diena pienāktu, Kremlis mēģinātu turpināt savu ekspansiju, lai nebūtu arī Baltijas valstu, Moldovas, Polijas un citu nepakļāvīgo kaimiņu. Citāta beigas. Kā šobrīd ir Ukrainā? Cik pārliecināti Ukraiņi ir, ka šāda diena tiešām nepienāks? Ukraiņi, protams, ka viņi cīnās par savas valsts pastāvēšanu un viņi ir apturējuši šo te Krievijas militāro agresiju. Tagad priekšā, protams, ir uzdevums atbrīvot okupētās teritorijas un panākt mieru, stabilu mieru ilgtermiņā. Un tas nav vienkāršs uzdevums un tam ir vajadzīgi liela resursa, liela apņēmība. Apņēmība Ukraiņiem ir, resursi viņiem papildus ir nepieciešami no starptautiskiem partneriem. Uhum. Un arī amerikāņu laikraksts Time savā jaunākajā numurā publicēs sarakstu ar 10 lielākajiem globālajiem riskiem 2024. Gadā, un to vidū minēt ir arī Ukrainas teritorijas sadalīšana. Kas jūsprāt pašai Ukrainai un arī noteikti starptautiskajai sabiedrībai būtu jādara, lai tas nenotiktu? Neapšaubām, kad ir vajadzīgi, ir nepieciešama šī te stabila militārā palīdzība, arī ekonomiskā finansiālā palīdzība, bet vispirms jau militārā palīdzība ar tiem ieročiem, kas Ukrainai patreiz tiešām akūti pietrūks, tālās darbības ieroči, raķetes, aviācija un arī bruņtehnika kaut kādā mērā. Ja mēs iepriekšējo reizi ar jums runājām starp svētkiem, starp Ziemassvētkiem un jauno gadu, un jāteic, ka gada sākumā, šī gada sākumā un arī aizdītajās dienās Krievija tiešām turpināja uzbrukumus Ukrainas pilsētām. Paraksturojiet, kur pat laban frontē ir viscīvākās kaujas un kur ir vissarežģītākā situācija? Tas pats situācija, principā, kopš mēs tikāmies decembrī, nav mainījusies. Tā ir tā pati Avdijevka, tā ir tā pati Zaporižja, tā ir Lejā Hersonā. Situācija šajos rajonos joprojām ir saspringta. Protams, ka ziemas apstākļos frontē ir liels kaut kāds teritoriāls izmaiņas, nav vērojams, bet ir ļoti aktīva artilērijas un ļoti aktīvas drona pielietošanas situācijas, kas, protams, arī nes zaudējums un karojošajām pusēm. Un ir masīvs tehnoloģiju pielietojums. Un šis gaidāmais 1. Februāra samits, kad Eiropa atkal lems par to kopējo palīdzības pakotni Ukrainai, kādu jūs šoreiz redzat to lēmumu, kas varētu būt, jo Ungārija šobrīd saka, viņi iespējams varētu pie zināmiem noteikumiem atcelt arī savu veto? Es neesmu mainījis savu viedokli, es skatos ļoti pozitīvi. Es domāju, ka šī te vienošanās tiks panākt un Eiropa, vismaz kas skara Eiropu, tad šis te finansiālais jautājums, finansiālās palīdzības jautājums tiks atrisināts.
Nevien par finansiālo jautājumu runājot, bet arī par neseno Eiropas Savienības lēmumu sākt iestāšanās blokā sarunas ar Ukrainu, paralēli domājot arī, protams, par Ukrainas ceļu uz pievienošanos NATO. Cik patiesībā tas būs ilgs laika nogrieznis abos jautājumos, jūsuprāt? Kas attiecās uz Eiropas Savienību, jo mēs par NATO vēl šobrīd nevaram runāt, šobrīd vēl nav no NATO puses izskanējis tāds aicinājums par iestāšanos, bet vai sākt sarunas, bet kas attiecās uz Eiropas Savienību, tie noteikti būs gadi, vairāki gadi, tas būs kaut kāds laika periods, kas ir mērams gados. Ņemot vērā tīri Ukrainas arī izmēru, Ukrainas ekonomikas izmēru un tā iespaidu uz Eiropas Savienības ekonomikām, Eiropas Savienības dalībvalstu ekonomikām, tostarp arī uz Latvijas ekonomiku. Nu, tā kā šie tie jautājumi būs risināti sarunu procesā, un tas tomēr aizņems kaut kādu laiku, jo tu būs ļoti daudz jautājumu, kas jārisina. Tieši tā noteikti piekrītam jums. Paldies par sarunu šajā rītā. Paldies. Paldies jums. Paldies. Visu labu.